šo darbu pirmo reizi es veidoju izstādē Ņujorkā, kas saucās Influx, kas gāja kopā ar darbu no izstādes We Have a Thing in Common. Šajā izstādē tā darba nozīme bija nedaudz savādāka. Es biju lasīju tādu grāmatu, kas saucās After the End of Art, ko sarakstīja Artūrs Dante. Un šajā grāmatā viņš salīdzināja ar Andy Warhol Brillo Box darbu, gan muzejā, gan lielveikalā. Un šis darbs bija tieši par to, manuprāt, to mākslinieku nozīmi, kurš spēja to nozīmi, vai drīzāk visas tā kā robežas jauk nost un to nozīmi padarīt plašāku. Un tāpēc es nonācu pie idejas, pie tādiem mākslinieku tēliem, kur ir šajā gadījumā izgriezta siluete no melna aizkara, kas ir kā metafora atklāt un aizklāt attālu. Kā jūs varat redzēt šajā darbā, tur ir arī ģipšu skulptūra, kurās ir roku nospiedumi ģipsī un cigareta. Un tieši tas ir, rokas ir tas saskarsums punkts, ar kuru tu veido mākslu. Šī cigareta klāt ir, kas dod kaut kādu laika nogriezni tam darba procesam, kurš šajā gadījumā šiem darbiem parāda, ka tas ir darbs procesā, kurš kādā brīdī arī beigsies ar kaut kādu gala iznākumu un jaunu jēgu vai nozīmi. Saņēmu ielūgumu piedalīties šajā izstādē, uzreiz kaut kā savilku paralēles ar James Kulmu, kas ir personība uz latviešu kultūrā. Man likās, ka es varētu to izvērst izstādes formātā. Pēdējā laikā es ļoti ieinteresēts tieši materiālā, kurš kļūst par mākslinieku. Pirms viņš to par mākslinieku, viņš ir vienkārši ģips vai vienkārši krāsa, bet mākslinieks to ar kaut kādu ideju vai saviem iemesliem, viņš to mākslinieku padara kaut kādā ziņā par vergu tai idejai. Man liekas, tas ir man interesē. Jā. Tā materiāla transformācija, kas paliek par kaut kādu laika vēstnesi un kas iet cauri laikam un vēst par tā laika notikumiem. Tas darbs kaut kādā ziņā ir kā atgādinājums māksliniekiem, kad viņiem ir jāpastāv par sevi. Bija interesanti izstādes atklāšanā, kad man bija iespēja parunāties ar James Kulmu personīgi. Pirmā asociācija, kas viņai radās, bija ar putnu biedēkļiem, ko viņa arī bija gleznojusi savās gleznās. Un otrs viņai asociācija bija par mēnesnīcas atspīdumiem viļņos. Man liekas, tieši tajā brīdī tas darbs arī pilda kaut kādu funkciju, kad viņš tiek saprasts dažādi. Un cilvēku kaut kādām zināšanām un asociācijām viņš ar katru strādā pilnīgi savādāk. Es neiedvesmojos no kāda konkrēta James Kulmas darba, bet tieši no personības, kas kā man un citiem jauniem māksliniekiem ir liela iedvesma un iedrošinājums strādāt un mēģināt izdzīvot kā māksliniekam, kas varbūt reizēm nav viegli, bet es kaut kā rada dūšu tam un cīnīties. Šis jauneklis, kas man tādu brīnišķīgu gaišu iespaidu, tā tīri vizuāli. Es tā kā uz tādu aburtu princi uz viņu skatījos. Bet arī vārdos, ko es biju tā internetā ieguvusi no viņa, ko viņš ir izteicies, mani gandrīz vairāk par viņa tiem darbiem, mani gandrīz uzrunāja vairāk viņa domas gājieni, tādu lielu inteliģenci parādot, un tādu izpratni par mākslu, izpratni, es domāju, pat vairāk kā par mākslu, par literatūru, par dzēju.
par valodu. Man tas iekrita no viņa visvairāk par to ļoti tā gudri domājošu skolotu jauno paudzi. Viņš parāda ainavu, ka tā viņa doma bija, es pat nevaru tagad tā izskaidrot, viņš parāda ainavu cilvēkam ejot, un viņš jautā, vai tā ainava arī iet, vai tā ainava paliek. Tā kā tur tāda vesela gūzma jauna jautājuma, kas man lika vienkārši domāt tādā virzienā, un tas tik interesanti.